Nu, ko, draugi, esiet sveicināti kārtējā nodarbībā, iesveic mācības kursā. Atcerieties, viens no uzdevumiem šī iesveic kursa laikā ir izlasīt jauno derību. Ceru, ka esat sākuši, bet, ja gadījumā kādam nav un nav līdzekļi arī iegādāties, tad tur pie izejas ir noliktas vairākas jaunās derības šādā formātā. Droši varat paņemt līdzi uz mājām, lai jūs iedrošinātu, ja, sākt lasīt. Viens no savulaik izcilākajiem vācu filozofiem, Immanuels Kants, esot sacījis, ka viņu šajā pasaulē izbrīna divas lietas. Zvaigžņotā debesis virs viņa galvas, un morālas likums viņā pašā. Tas ir, par ko viņam jādomā. Kad viņš raugās zvaigžņotās debesīs, viņam ir jābrīnās par šo pasauli, viņam ir jābrīnās par to, kāpēc ir šī pasaule, kā tā ir radusies, vai ir kaut kas augstāks. Un kad viņš lūkojas pats sevī, viņš ierauga tur zināmas vērtības, zināmas standartus, zinām izjūtu par to, kas ir pareizi un nepareizi. Un droši vien šīs divas lietas būtu tās, par kurām arī mēs lielākā daļa pavisam droši varam vienoties. Proti šī vispārējā izjūta, ka kaut kas augstāks ir. Sauksim to par Dievu vai kā citādi, bet vienā brīdī mēs nonākam pie šādas atziņas dzīvē. Agri vai vēlu. Dievs ir. Kaut kas augstāks ir. Un tā otra lieta, kuru mēs jau te esam pārunājuši pēdējās nodarbībās, proti morālas likums mūsos. Lai cik dažādi mēs būtu šeit cilvēki, lai kāda vecuma, kādas izglītības, kāds kultūras fons, mūsos visos ir apmēram līdzīgi izjūta par to, kas ir labi, kas ir slikti, kas ir pareizi, kas nepareizi. Un pēdējās reizes mēs runājām par baušļiem, un es sacīju, ka tie ir tādi kā savu veida ceļu satiksmes noteikumi. Tikai šajā gadījumā dzīves satiksmes noteikumi vai cilvēka dvēseles satiksmes noteikumi. Principi, ja mēs spējam par tiem vienoties, tie palīdz mums dzīvot. Un es domāju, no mūsu iepriekšējām diskusijām radās tāda izjūta, ka tie baušļi, tie principi ir diezgan dabiska lieta, diezgan pašsaprotama lieta. Tur nav nekas neizprotams, tur nav nekas nesaprotams. Šodien mēs pabeigsim tēmu par baušļiem, bet runāsim vairs nevis par tiem principiem, kas palīdz veidot mūsu savstarpējās attiecības, organizē mūsu dzīvi. Bet šodien mēs parunāsim par baušļiem, kuri palīdz mums veidot attiecības ar Dievu. Parunāsim par pirmo, otro, trešo bausli no 10 baušļiem. Bet sāksim ar trešo un iesim tādā svarīgākā secībā, jo es gribētu to pirmo bausli atstāt kā pēdējo, kā varbūt to visbūtiskāko principu. Un ja jūs atcerties baušļus, vai jums priekšā ir lūk šī te tabuliņa, ko kādā brīdī šeit saņēmāt kā izdales materiālu, tad trešais bauslis, tā īsā versija, ir tev būs svēto dienu svētīt. Kas ir svētā diena, ko nozīmē šīs svētās dienas svētīšana? Oriģinālā vecajā derībā, otrajā Mozes grāmatā, kur mēs lasām, kā Dievs Mozum šos baušļus dod, tas bauslis neskan tā, tev būs svēto dienu svētīt. Tas ir daudz garāks. Un tas princips tur ir, ka tev ir jāievēro sabata diena.
Tā ir diena, kurā tu nedrīkst strādāt. Tā ir diena, kurā ir jāatpūšas tev, jāatpūšas taviem kalpiem, visiem, kas ir tavā namā, tavā saimē, tā ir diena, kurā tu nedrīkst strādāt. Kāpēc šāds uzstādījums? Kāpēc Dievs grib pievērst uzmanību tam, kā mēs pavadām savu laiku, kur mēs to tērējam, kādas ir mūsu dienas? Un es domāju, ka tādā plašākā nozīmē tas ir jautājums par laiku. Atcerieties to manu pašu pirmo jautājumu pašā pirmajā nodarbībā, kuri no jums atnākuši labprātīgi, vai ne? Un ar to es gribēju jautāt, vai palīdzēt jums aizdomāties, ja nebūtu bijis obligāti jānāk, vai jūs būtu nākuši? Nu tā būtu sadzirdējuši, o, Lutera draudzē izsludināts iesvētas mācības kurs jāiet. Tiešām? Jā, kā tad? Kā tad? Citiem vārdiem sakot, kur mēs to savu laiku izlietojam? Kas mums ir prioritātes? Jo, jūs zināt, mēs ļoti bieži lietojam vārdu salikumu, man nav laika. Kāds man kaut ko jautā, kāds man kaut kur aicina, kaut kur kaut ko izdzirdu, nav laika. Bet ir skaidrs, ka tas ir aizbildinājums. Tādā nozīmē, ka patiesībā tas ir jautājums par prioritātēm. Patiesībā mūsu aizņemtību nosaka mūsu prioritātes. Jo tas, kas mums ir svarīgs, tam mēs laiku atradīsim. Vai ne? Protams, ja mums kaut kas ir ļoti, ļoti svarīgs, svarīgāks par daudz ko citu, mēs atteiksimies no daudz kā cita, mēs pārkārtosim daudz ko citu, mēs atradīsim laiku tai konkrētai lietai. Tas nozīmē, ka pēc būtības, tad, kad mēs sakam, man nav laika, mēs īstenībā sakam, mani tas neinteresē. Man tas nav svarīgi. Man nav laika nozīmē, man tas nav tik svarīgi. Mani tas tik ļoti neinteresē. Kā mēs izmantojam laiku? Lūk, mums nav laika. Mums nav laika to, mums nav laika šim, tam. Cita starpā, mācītājs saka, svētdienās esot jāiet uz baznīcu, bet nav taču laika. Kurš tad strādās? Kurš tad maize pelnīs? Ja? Taču ir jāstrādā. Tas, protams, ir šī atruna ir mazliet ironiska, jo, ja mēs tā dziļākajā būtībā padomājam, no kurienes tad mums laiks dzīvē nāk, tā sakot? Kurš tad to laiku mums dod? Dievs. Nu, tādās lielās līnijās. Mēs piedzimstam, mēs dzīvojam, mums ir kaut kāds laika periods, tā sakot, atvēlēts mūsu dzīvē. Mums nav ne jausmas, cik tas būs garš vai īss. Mums nav ne jausmas, kas notiksies pēc mirkļa, pēc stundas, pēc dienas. Mēs vispār neko nekontrolējam šajā nozīmē. Savas dzīves, sava atvēlētā laika nozīmē nav mums kontroles par to. Mēs varam darīt visu, lai mums būtu laba veselība, mēs varam uzmanīties, lai neiekultos visādās avārijās, nepatikšanās, vēl kaut ko. Mēs varam mēģināt darīt visu, bet mums nav nejausmas, kurā brīdī kaut kas var notikt un mūsu laiks ir beidzies. Tāpēc vispārīgi runājot, mēs varam sacīt, laiks mums ir Dieva dots. Un ja vienā brīdī mēs sakam, man nav laika priekš tā, kurš man laiku dod. Tas ir mazliet ironiski un varbūt pat, nu tā, augstprātīgi. Man nav laika priekš tā, kurš man šo laiku dod. Bet, protams, tas jau nav, nu,
neiedomāsimies, ka Dievs ir nu, tāds, nezinu, ambicios vai apvainojies, ka viņš gribētu, nu tagad, lai mēs te sēžam, un tad viņš svētdienā skatās savā lielajā grāmatā, pārbauda, redz, nav atnācis mīnusiņš, ja? O, atnācis rekusēž, ķeksīts, Dievs apmierināts. Ja? Ne tādā nozīmē tas, protams, ir. Dievs aktualizē šo laika jautājumu, un vecajā derībā tas aizliegums vienu dienu nedēļā strādāt, tātad vienu dienu nedēļā tu nedrīkst strādāt, šis aizliegums ne jau Dievam ir nepieciešams. Tas ir nepieciešams mums. Ļoti vienkārši pragmatiski iemeslu dēļ. Mēs neesam pašpietiekami. Nedz fiziskā, nedz emocionālā, nedz garīgā nozīmē mēs neesam pašpietiekami. Mūsos nav mūžīgais dzinējs, mēs neražojam no iekšienes enerģiju, spēku, resursu. Mēs dzīvojam no tā, ko mēs spējam paņemt. Mēs nevaram visu laiku tērēt no sevis ārā. Vienā brīdī mums ir jāapstājās, vienā brīdī mums ir jāuzņem enerģija, vienā brīdī mums ir jāuzlādē tās baterijas. Tas ir priekš kam ir šī viena diena nedēļā. Protams, ka šo principu var ignorēt un var strādāt 24 stundas dienaktī, 7 dienas nedēļā, entos gadus pēc kārtas. To var darīt. Var dzīvot un strādāt uz spēku izsīkuma robežas. Var skriet pa dzīvi uz izturības robežas. Kādus gadus tā var funkcionēt. Un vienā brīdī pats ķermenis, pats organisms pieliek tam punktu. Mēs iekšēji salūstam, mēs saslimstam, mums kaut kas notiek, vienkārši tiek pielikts punkts. Daudzas psihosomātiskas slimības rodas no tā, ka mēs esam izdeguši, pārstrādājušies, pārstresojušies, vienkārši slodze ir pārāk liela, un mēs ignorējam savu iekšējā resursu limitus. Tad lūk, savas veselības saglabāšanai, iekšējā līdzsvara saglabāšanai, mums ir jābūt zināmām prioritātēm. Mums ir jāiemācās ar laiku saprast, kas ir vērtīgākais, kad ir jāapstājās, kad ir jāatpūšās. Mums ir jāsaprot, draugi, ka ne viss mūsu dzīvē ir atkarīgs no mums pašiem. Ne viss ir atkarīgs no mums pašiem. Un šī atziņa varbūt ir tā svarīgākā šajā trešajā bauslī. Ne viss ir atkarīgs no mums pašiem. Un mēs to, ja mēs esam to sapratuši, bet tas ir jāsaprot, tā izjūta ir jāparādās manī. Ne viss ir atkarīgs no manis. Daudz lielākā mērā es dzīvoju no Dieva žēlastības. Lai ko mēs šajā brīdī saprotam ar vārdu Dievs un ar vārdu žēlastība. Bet paliksim pie formulējuma, viss nav atkarīgs no manis. Tāpēc vienu dienu nedēļā es to demonstrēju, visnotaļ uzskatām, es neko nedaru. Es ļauju, lai lietas iet savu gaitu. Es ļauju, lai Dievs ir tas, kas rūpējas par mani. Mums būs viena atsevišķa nodarbība par tēmu dievkalpojums. Jo kristīgajā ticībā, kristīgajā kontekstā tās svētās dienas svētīšana ir saistīta ar dievkalpojumu apmeklēšanu. Un vārds dievkalpojums tieši to arī nozīmē. Dievs kalpo jums. Dievs kalpo jums. Dievkalpojums ir process, notikums, vide, brīdis, kurā Dievs mums kalpo. Kurā Dievs palīdz mums iekšēji atjaunoties, iegūt kaut kādu iekšēju iedrošinājumu, stiprinājumu, dievkalpojums, ir domāts mūsu dzīves uzlabošanai, sakārtošanai. Kā jau sacīju, par to būs atsevišķa tēma, mēs vairāk iedziļināsimies, kāpēc dievkalpojums, ko tas nozīmē, kā tas praktiski izpaužās un tamlīdzīgi. Bet šobrīd tikai tik daudz, ka
Trešajā bauslī ir šis princips. Sešas dienas tu strādā, darbojies, skrien, pelni maizi, darbojies, rīkojies, un vienu dienu tu atpūties. Tu uztici savu dzīvi Dievam. Ja tā izjūta mūsos ir, ja mēs viņu esam uzķēruši, draugi, tad ir daudz vieglāk dzīvot. Mazāk stresa. To sauc par paļaušanos. To sauc par paļāvību. Un paļāvība ne tādā nozīmē, ka es tagad nomanipulēšu vēl vienu kārtējo reizi un tagad ievērodams šo dienu es panākšu, lai notiek tas, ko es gribu. Jo vienkārši nevis es to darīšu, bet Dievs to darīs. Un viņš to darīs tāpēc, ka es šo dienu ievēroju. Ja? Šīs dienas ievērošana nevis kā vēl viena manipulācija manis paši īstenot. Un paļāvība ne tādā nozīmē, ka es vienalga dabūšu to, ko es gribu. Bet paļaušanās kristīgā kontekstā nozīmē kaut ko pilnīgi citu. Paļaušanās nozīmē, ka pat ja es nedabūnu to, ko es gribu, pat ja neīstenojas to, ko esmu iecerējis, tas nekas, mana dzīve ir laba. To nozīmē paļauties, to nozīmē ticēt. Un šādā izpratnē pretstats ir nevis neticēt vai šaubīties vai apšaubīt, bet pretstats ir kontrole. Ir divi stāvokļi. Kādā mēs atrodamies. Atcerieties, vienā no nodarbībām es pieminēju šķiet pašā pirmajā vācu teologa Eižena Drēvermana vārdu, kurš teica, ka cilvēks dzīvo starp divām alternatīvām. Vai viņš baidās, vai viņš uzticās. Tas ir tieši tas pats tikai citiem vārdiem. Kontrole nozīmē, ka es nemitīgi baidos par kaut ko, un nemitīgi skrienu ārdos darbojos, lai nokontrolētu situāciju, jo, ka tikai kaut kas nenoiet greizi un neīstenojas tas, ko es gribu. Nemitīgas bailes, nemitīga kontrole. Mēģinājumi kontrolēt visu. Agri vai vēl tas noved pie izsīkuma un sabrukuma. Un otra alternatīva – es paļaujos. Es paļaujos, ka mana dzīve ir laba, pat ja arī man neizdodas visu nokontrolēt. Ne viss šajā dzīvē ir atkarīgs no manis. Par to runā, lūk, šis trešais bauslis, tev būs svēto dienu svētīt. Jā, kristīgā kontekstā tā ir svētdiena. Jā, tā ir diena, kad mēs cenšamies nestrādāt, respektīvi algotu darbu, ar kuru mēs pelnam maizi. Tā ir diena, kur mēs atlaižam šos grožus. Tā ir diena, kur mēs atnākam uz baznīcu, esam dievkalpojumā. Protams, varbūt arī līdztekus dievkalpojumam citi veidi, kā aktualizēt sevī Dieva tuvumu. Jo dievkalpojuma uzdevums jau ir palīdzēt piedzīvot mums Dieva klātbūtni. Par to aizdomāties, to izjust, to piedzīvot. Bet dievkalpojums nav vienīgais veids. Dieva klātbūtni mēs piedzīvojam dažādi. Arī, lūk, skatoties zvaigžņotās debesīs, kā Kants teica. Būdami dabā, piemēram, ja? Nezinu, aiziet pastaigāties, aiziet pie jūras pasēdiet stundu, aiziet mežā vienkārši. Ja? Respektīvi, šī viena diena nedēļā, kad mēs uzticam savu dzīvi tam augstākajam. Jūs teiksiet, tie laiki sen ir garām, tagad ir jāstrādā maiņu darbs, grafiki, šis un tas, nevaram atnākt svētdienā. Labi, nenāciet svētdien, atnāciet ceturtdien. Mums ir dievkalpojums arī ceturtdien. Ceturtdien nevar, un tas ir, un šis, atnāciet sestdien. Sestdien nevar, atnāciet svētdien. Ja? Mūsu draudzes piedāvā trīs iespējas nedēļā, kad jūs varat atnākt uz dievkalpojumu. Citās Rīgas draudzēs dievkalpojumi ir trešdienās. Respektīvi, jo jūs paskatīsieties un gribēsiet, atradīsies iespēja. Ja. Ja gribēsiet, iespēja atradīsies. Bet šeit svarīgākais nav
konkrētā diena. Šeit svarīgākais ir šis princips. Ka manā dzīvē ir zinām regularitāte, kad es strādāju, kad es atpūšos. Kad es esmu aktīvs, kad es guļu, kad es no sevis dodu, kad es esmu gatavs saņemt. Par to stāsta trešais bauslis. Starp citu, sabats vecajā derībā nebija svētdiena. Sabata diena bija sestdiena. Jūdi joprojām judaismā ievēro sestdienu. Sestdiena ir tā viņu īpašā diena. Kāpēc kristietībā tā ir svētdiena? Tāpēc, ka Kristus augšām celšanās notika svētdienā. Un kristieši sāk pulcēties kopā svētdienā, lai pieminētu Jēzus dzīves notikumus. Lai svinētu kopā mīlestību un pieminētu Kristus dzīvi, nāvi un augšām celšanos. Tāpēc tā pārmaiņa, tā nobīde notika no sestdienas uz svētdienu. Starp citu, ir kristietībā daži novirzieni. Varbūt mums labāk zināmais ir septītās dienas adventisti. Būsit dzirdējuši, iespējams, šādu vārdu salikumu. Viņi saka, tajā mirklī, kad kristietība pārgāja uz svētdienu, mēs kļūdījāmies. Svētdiena nav īstā diena, kad ir jāpulcējas kopā. Īstā diena joprojām ir sabata diena, sestdiena. Tāpēc septītās dienas adventisti pulcējas kopā, lai gan arī ir kristieši, viņi pulcējas kopā sestdienā. Kā to dara jūdi joprojām šodien. Islamā, varbūt būsit dzirdējuši, tā īpašā diena ir nevis svētdiena, nevis sestdiena, bet piekdiena. Piekdienas ir tās dienas, kad musulmaņi sanāk kopā, tā ir svētā diena, viņi pulcējas dievkalpojumos savās mošajās. Lūk, bet svarīgs ir princips. Un šajās lielajās trīs monoteistiskajās reliģijās, judaismā, kristietībā un islamā, šis princips, šis bauslis tiek paturēts. Kā jau teicu, ne tāpēc, ka Dievam ir kādas ambīcijas, vai viņam kaut ko vajadzētu no mums, tas ir mūsu pašu dēļ, kur mēs ļaujam Dievam pie mums darboties. Otrais bauslis. Tev nebūs Dieva vārdu nelietīgi valkāt, jeb lietot. Tev nebūs Dieva vārdu nelietīgi lietot. Tas atcerties, un īpaši jūs skatāties šo tabuliņu, kura mēģina tātad pievērst uzmanību tam, ka baušļus var uzlūkot arī mazliet specifiski, kā viņi ir sagrupēti. Šis bauslis, tā nebūs Dieva vārdu nelietīgi lietot, sasaucās ideiski, sasaucās ar bausli, tev nebūs nepatiesa liecība dot. Jo tie abi runā par to, ko mēs runājam. Tie abi pievērš uzmanību tam, ko un kā mēs runājam. Ja tai vienā gadījumā, ko un kā mēs runājam par cilvēkiem viens par otru, tad šajā gadījumā, ko un kā mēs runājam par Dievu. Kā mēs piesaucam Dievu vārdu, kā mēs kādā kontekstā mēs to lietojam. Un par ko ir šis bauslis? Šis bauslis, es teiktu tā, ja astotais bauslis par cilvēka goda, par tev nebūs nepatiesa liecība dot par savu tuvāko, ja tas aizsargā cilvēka godu, cilvēka labo slavu, tad šis bauslis, otrais bauslis, aizsargā Dieva labo slavu, Dieva godu. Citādāk izsakoties, Dieva vārds, jeb vārds Dievs vispār, viss, kas saistās ar Dievu, ir zīmols. Nu, tādā mūsdienu valodā runājot. Tas ir zīmols, tas ir savu veida brands. Tas ir zīmols. Ļoti spēcīgs zīmols. Nevelti ļoti daudz cilvēka vēlas piesavināties sev šo zīmolu. Ļoti daudzi cilvēki grib sev šo izkārtnīti uzlikt.
ka tas, ko mēs te darām, ir kaut kādā saistībā ar Dievu. Jo tas ir zīmols. Šim vārdam joprojām ir spēks, šim vārdam joprojām ir iedarbība uz citiem cilvēkiem. Un ir ļoti jāuzmanās, kā mēs šo zīmolu, šo vārdu lietojam. Jo tik spēcīgu vārdu, tik spēcīgu zīmolu tu vari izmantot ļoti pozitīvi, bet tu vari viņu izmantot arī ļoti negatīvi. Tu vari ar to palīdzēt cilvēkiem un tu vari sagraut cilvēku dzīves. Kas arī ir piemēri droši vien visu laiku šajā pasaulē. Klaivs Stēpls Luiss, angļu rakstnieks, kura vārdu es jau jums minēju pašā pirmajā nodarbībā, Klaivs Stēpls Luiss esot sacījis, ka vislielāko ļaunumu kristietībai ir nodarījuši paši kristieši. Vislielāko ļaunumu kristietībai ir nodarījuši paši kristieši. Tāpēc, ka nav spējuši attaisnot šo vārdu, nav spējuši šo zīmolu pienācīgi lietot, izmantot. Liekulība, citiem vārdiem sakot. Liekulība, ja jūs lasāt šobrīd jauno derību, tad jūs redzat evaņģēlijos, ka burtiski ir dažas tēmas, par kurām Jēzus vienmēr ir sašutis. Ir dažas tēmas, par kurām vienmēr izceļ strīdi Jēzum ar kādiem cilvēkiem. Viena no centrālajām tēmām ir viņa laika reliģisko cilvēku, viņa laika reliģiskās elites turklāt – liekulība. Viņš viņus nemitīgi sauc tādā vārdā – jūs liekuļi, viņš saka. Jūs ārēji izliekaties un tēlojat daudz labākus cilvēkus un piesaucat Dievu, lai citus pārliecinātu, ka jūs esat labāki, bet īstenībā jūs esat sliktāki par daudziem citiem. Un tas, ko Jēzus pārmet savu laiku reliģiskai elitei, joprojām ir aktuāli. Un mums ir visas tiesības sacīt, jā, es tur tā kā biju nolēmis iet uz baznīcu, bet ieeju baznīcā, skatos, dievkalpojumā sēž man pazīstams cilvēks. Es viņu pazīstu, maita, ļauns cilvēks, bet lūk baznīcā sēž pirmajā soli rindā, met lielus krustus, ja? Liekulis. Varbūt ļoti iespējams. Ļoti iespējams. Bet pirmkārt, tas, ka viņš ir liekulis, tas neko nepasaka par to, kas jums ir jādara. Respektīvi, manas attiecības ar Dievu ir manas attiecības ar Dievu. Manām attiecībām ar Dievu nav nekāda sakara, kādas ir citu cilvēku attiecības ar Dievu. Manam godīgumam, manam autentiskumam nav nekāda sakara ar citu cilvēku godīgumu vai autentiskumu. Ja citi ir izvēlējušies melot, liekuļot, izlikties, man tādam nav jābūt. Manas attiecības ar Dievu ir manas attiecības. Tā ir viena lieta. Otra lieta, katra cilvēka dzīvē, es varu garantēt, katra mūsu šeit, kas atrodamies dzīvē, ir zināma neatbilstība starp mūsu publisko tēlu un mūsu reālo tēlu. Pēc būtības, pēc definīcijas, mēs tādi esam. Publiskā vidē mēs gribam izskatīties labāki. Mēs cenšamies izskatīties labāki. Mēs ģērbamies smukā, kad jāiet ārā, mēs uzliekam kaut ko uz sejas, kad gribam iziet ārā, mēs ķemējamies, mēs ejam pie friziera, mēs visu ko daram, kad mēs gribam sevi parādīt citiem cilvēkiem. Tas ir cilvēka dabā. Un jo publiskākā un svešākā vidē mēs atrodamies, jo vairāk mēs esam savākušies. Jo drošākā vidē mēs esam, jo mazākā vidē, jo vairāk mēs varam atslāpt.
Un tad mājās mēs staigājam kaut kādās izļurkušās čībās un treniņbiksēs caurās un speķainiem matiem un sazin, ko tur vēl daram un tā tālāk. Jo mēs esam mājās. Ir ok. Tieši tā. Problēma nav tajā. Problēma sākas tajā brīdī, kad mēs to vairs tā kā pat nepiefiksējam. Un kad mēs paši vairs neapzināmies šo neatbilstību. Kad mēs sākam ticēt paši savam publiskajam tēlam un konfrontēti ar patiesību sākam to noliekt. Vai vēl ļaunāk zinām šo neatbilstību, bet savu publisko tēlu, kas izskatās daudz labāks, tā sākam lietot, ka mēģinam uz tā rēķina iedzīvoties. Gūt kaut kādu labumu, kur zinām, ja cilvēki ieraudzītu mūs tādus, kādi esam, mēs nekad to labumu nevarētu dabūt, tāpēc mēs pucējam un uzturam šo savu tēlu pēc iespējas rūpīgāk, lai gan iekšpusē varbūt tur viss jau ir sabrucis un tā vienkārši ir ārēji tukša čaula. Un tad, kad mēs to darām vēl Dievu piesaucot, nu tad tas ir, par ko runā šis bauslis. Tas ir tas, par ko runā Jēzus, par šo liekulību, kur mēs atsaucamies uz Dievu, mēs piesaucam Dievu, nevis tāpēc, ka tas mums būtu eksistenciāli svarīgi, ka mēs būtu par kaut ko aizdomājušies, ka mēs būtu kaut ko sapratuši dzīvē, ka mēs gribētu veidot attiecības ar Dievu, ka mums būtu parādījusies dziļāk izpratni par to, kas ir dzīve un tā tālāk. Bet mēs vienkārši šo lielo vārdu, šo lielo zīmolu piesaucam absolūti saftīgos, sīkos, kaut kādos tādos notikumos. Lasīju par kādu eksperimentu, kuru esot veicis kāds žurnālists. Neatceros vairs, kurā lielpilsētā viņš brauc metro. Nu, vienkārši normāli apģērbies, kā visi citi brauc metro, nav nopircis biļeti. Pienāk pārbaude konduktors vai nu kas nu tur. Nav. Nu, viņš mēģina kaut kādu stāstu pastāstīt, kāpēc viņš nabadziņš nav varējis un tas un šis. Nē, tur neviens viņā neklausās, tur vai nu maksā sodu, vai tev liek ārā, neatceros. Labi, viņš samaksā vai izkāp, vai kas nu tur bija vajadzīgs. Aiziet mājās, uzvelk mācītāja kreklu. To kreklu ar balto apkaklīti. Brauc bez biļetes. Pienāk pārbaude. Vai tur tas un šis, un man tur tā un šā. Un kāds rezultāts? Viņu nenoštrāfēja, viņu pažēloja. Kāpēc? Tāpēc, ka mācītājs. Tāpēc, ka lūk tas, ko es teicu, kaut kādā veidā, tas ir zīmols, kas joprojām izraisa uzticēšanos, kas joprojām izraisa es nezinu, bību vai kaut kādu lielāku cieņu vai respektu. Ja tev vienkārši cilvēks stāsta kaut kādu stāstu, tu domā, blēdis, vienkārši negribēja maksāt, tagad kaut ko pūš, a, ja tev mācītājs stāsta tādu pašu stāstu, nu tad jau skaidrs, ka nemelos, tad taču viss ir pareizi, ko saka, patiesība. Tā taču ir, vai ne? Taču viss, ko es stāstu, ir absolūta patiesība. Jāatzīst, esmu šādas situācijas
piedzīvojis dzīvē. Atceros kādu notikumu, ārā tumšs, brauc uz mājām, pārkāpu ceļu satiksmes noteikumus. Pārbrauc pār sarkano gaismu. Domāju, paspēšu vēl uz dzelteno. Nepaspēju. Apstādināja policiju. Man nebija mācītāja krekla. Bet manas automašīnas dokumentos ir rakstīts, kas ir automašīnas turētājs. Un tā ir Rīgas Lutera draudze. Policists paņēma, protams, manas mašīnas dokumentus, sāka pētīt. Ko jūs tur darat tajā draudzē? Viņš jautāja. Es teicu, esmu mācītājs. Viņš mani palaida. Par ko es viņam joprojām esmu pateicīgs. Viņš teica, uzlieciet par mums kādu svecīti baznīcā. Un ticiet man, tā izjūta, un tagad nopietni, motivācija ievērot turpmāk ceļu satiksmes noteikumus, manī bija lielāka un izteiktāka pēc šī gadījuma, nekā, ja man vienkārši būtu uzlikuši sodu, man būtu bijis jāsamaksā soda kvīts. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja man būtu bijis jāsamaksā soda kvīts, es būtu uzskatījis, ka es esmu nopircis šo pārkāpumu. Es pārkāpu noteikumus vienkārši samaksāju. Es nopirku šo pārkāpumu. Bet tur cilvēks mani palaida ar aicinājumu tā vairāk nedarīt. Un tas uz mani iedarbojās spēcīgāk nekā tad, ja man būtu bijis jāsamaksā. Bet, protams, tā bija replika par to, ka joprojām ir iespējams Dieva vārdu izmantot savtīgos nolūkos. Ja ir vēlēšanās, to joprojām var darīt un cilvēki to dara. Un ticiet man, daudz lielākos apmēros nekā tikai es esmu mācītājs, redziet, man rakstīts apliecībā tur mašīnas tehniskajā pasē. Ja? Viens tāds veids, kur tas tiek darīts un kas man personīgi ļoti nepatīk, bet uz to, protams, var paraudzīties dažādi un viedokļi, protams, ir dažādi arī šajā jautājumā. Tagad gan tas vairs nav tik aktuāli, bet pirms kādiem gadiem, varbūt jūs atcerties, bija ļoti populāri, tuvojoties kārtējām vēlēšanām, aktivizējās dažādas partijas, kuras savā nosaukumā centās ielikt vārdu kristīgs. Ja? Kristīgā partija, kristīgie demokrāti, tur šādi, tādi, bet nu kaut kādā veidā to vārdu kristīgs. Es šādus gājienus uzskatu konkrēti par šī baušļa pārkāpumu. Tāpēc, ka tas ir tieši veids, kā manipulēt ar cilvēkiem. Ieliekot šo vārdu kristīgs, tu ceri, ka tas nostrādās automātiski, padarot cilvēkus labvēlīgus tam, ko tu tagad te pārstāvi. Vismaz noteiktu cilvēku daļu. Un tā ir manipulēšana. Tā ir manipulēšana ar cilvēkiem. Un tas ir tieši tas, ko šis bauslis aizliedz. Nedrīkst manipulēt ar cilvēkiem, piesaucot Dievu vārdu. Tas ir sliktākais, kas var būt. Tā ir viena lieta, ko baznīcai pārmet. Par to, ka tā ir rīkojusies, lūk, liekulīgi. Un te tiek piesaukta dažāda pieredze,
Tajā skaitā, piemēram, lūk, kas notika ar baltu ciltīm 12. 13. Gadsimtā. Tas lielais kristianizācijas stāsts, ja visi tie vācu krustneši un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Kā tas viss tika darīts ar vāru, ar spēku, ar iebiedēšanu un tam līdzīgi. Diemžēl tā ir vairāk vai mazāk taisnība. Ja varbūt sākotnēji pirmie kontakti, kas veidojās vācu misionāriem ar šeit dzīvojošajām ciltīm, bija varbūt ar šo ideisko mērķi, ka mēs gribam šeit esošiem cilvēkiem izstāstīt kristīgo vēstu un tā tālāk. Tad vēlāk jau tas patiešām pārvērtās par politiku, par ekonomiskām interesēm, savtīgām interesēm un tam līdzīgi. To nevar noliekt. Bet mums ir jāizdara nošķīrums starp baznīcu kā organizāciju un kristīgo vēsti kā tādu. Jeb, ja gribat, starp baznīcu un Kristu pašu. Nevienā brīdī, ja jūs lasāt jauno derību, jūs neredzēsiet, kā Jēzus saka, ejiet, pakļaujiet, ja nepakļaujās, nogaliniet, iebaidiet, dabūjiet tur, lai mans vārds tur nostiprinās. Nevienā brīdī. Nevienā brīdī. Gluži pretēji ir kāda epizode jaunajā derībā, kur viņš kopā ar mācekļiem iet cauri vieniem apgabaliem, kur dzīvo citādi ticoši cilvēki nekā tic pats Jēzus un viņa mācekļi. Un tie citādi ticošie nedod viņiem naktsmājas. Viņi noraida, atraida viņus, jo tie ir svešinieki un sliktie un nepareizie. Un mācekļi sadusmojas un viņi saka, kungs, varbūt tu gribi, lai mēs, nezinu, tur uguni no debesīm izsaucam, lai nosvilina visu šito te ciemu. Tie nepateicīgie, neko nesaprotojošie ļautiņi. Un Jēzus norāja savus mācekļus un saka, klausieties, jūs nesaprotat, kādam garam jūs piederat? Ko jūs tagad runājat? Kādu uguni no debesīm? Citiem vārdiem sakot, tā nekad nav bijusi Jēzus vēlēšanās, tā nekad nav bijusi kristietības būtība, ka kādus vajadzētu ar vāru piespiest ticēt. Nekad. Ne ar vāru, ne ar manipulēšanām, ne ar iebiedēšanām. Nekādā tādā veidā. Un to vajadzētu nošķirt. Un vajadzētu ļoti racionāli, ļoti pragmatiski un ļoti realistiski skatīties uz baznīcu kā organizāciju. Tā sastāv no konkrētiem cilvēkiem, grēcīgiem cilvēkiem, deformētiem cilvēkiem, liekulīgiem cilvēkiem un tā tālāk un tā joprojām. Bet organizācija tā ir viena lieta. Mēs jau šeit neaicinam jūs ticēt organizācijai. Mēs nesakam, ziniet, organizācija ir tā, kas darīs jūs laimīgus, glābs jūs un tā tālāk un tā joprojām. Mēs jau šeit mēģinam runāt par Dievu, mēs mēģinam runāt par to, kā Kristus saprata un interpretēja Dievu. Nevis par to, kā par to runā pati organizācija. Tās ir divas dažādas lietas. Par to organizāciju vai tās baznīcas būtību runājot, nu jūs paši, jūs taču sev pazīstat, vai ne? Nu, apmēram. Nu, jūs zinat, kādi jūs esat un kas ir jūsu stiprās puses, bet kas ir arī jūsu tumšās puses. Nu, taču pazīstat sev vairāk vai mazāk. Un iedomāsimies tagad. Pienāks 26. Un 28. Novembris, un visticamāk lielākā daļa no jums nokristīsies un iesvētīsies, un jūs kļūsit par baznīcu. Jūs kļūsit par daļu no baznīcas. Jautājums, vai baznīca ar jūsu pievienošanos būs kļuvusi labāka?
Tas ir labs jautājums. Ja mēs sevi pazīstam un zinām, kādi mēs esam, vai mēs varam tā sist uz plecu un teikt, nu, kad es iestāšos šajā baznīcā, nu tā, nu, 100 punkti kļūs labāk. Kas zina, varbūt kādi, kuri jūs pazīst, padzirdējuši, ka jūs esat iestājušies draudzē, teiks, nu, ja šitas ir iestājies, es tur savu mūžu neiešu. Citiem vārdiem sakot, mums ir jānošķir ideja, mums ir jānošķir vēsts no tās nesējiem šīs vēsts izpildītājiem, šīs vēsts realizētājiem. Tā varbūt ļoti primitīva un vienkārši runājot, nu iedomājieties, jūs aiziet ciemos pie drauga, viņš apslims, viņš jums iedod, nezinu, 10 eiro un saka, klausies, nu tur aiz stūri ir veikliņš aizē, man nopēc tur pienu vai vēl kaut ko. Jūs paņemat šos 10 eiro, ieiet mazajā veikaliņā, izvelkat pistoli, pieliekat pārdevēju pie galvas un sakat, man sūtīja tāds un tāds, dod man visu kasi. Kas tad tas? Vai tiešām viņš jūs sūtīja aplaupīt veikalu? Nu nē, viņš aizgāja un teica, palūdzu pienu viņam nopirkt. Tas jūs izmantojāt viņa vārdu un teicāt, lūk, ka viņš ir atsūtījis jūs aplaupīt veikalu. Tad kur ir problēma? Viņā vai jūsos? Skaidrs, ka jūsos, ja jūs izdomājāt aplaupīt veikalu, piesaucot viņa vārdu. Tas ir tieši tas pats ar vēstures notikumiem. Ja kaut kādi cilvēki piesaucot Dieva vārdu ir darījuši šausmīgas lietas, problēma nav Dievā, problēma nav tajā vārdā, problēma ir tajos cilvēkos. Kuri vienkārši ir piesaukuši šo vārdu, zinādami, ka šī vārda varēs paslēpties un ar šo vārdu varēs attaisnot daudz ko. Tāpēc ir šis bauslis, tev nebūs Dievu vārdu nelietīgi valkāt, jeb lietot. Jo stāsts ir par uzticēšanos. Stāsts ir par to, vai mēs drīkstam uzticēties un Un ja mēs sastopamies ar meļiem, liekuļiem, krāpniekiem, negodīgiem, vardarbīgiem cilvēkiem, mēs neusticamies vairs arī tai vēstī, tam vārdam, tai idejai, ko viņi nes. Lūk, pirmais bauslis. Pirmais bauslis, es sacītu, droši vien, tas vissvarīgākais, tas, kas iemieso visu esenci no baušļiem. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Respektīvi, tas plašākais stāsts tā tad ir tāds. Izredzētā tauta gadsimtiem ilgi ir Ēģiptes verdzībā. Dievs ir nolēmis viņus atbrīvot. Viņš sūta viņiem vadītāju Mozu. Mozus ar Dievu palīdzību izved tautu no Ēģiptes verdzības. Viņi iet cauri tūkstensim, klejo 40 gadus, dodas pretī apsolītai zemei. Un pirms ieiešanas apsolītajā zemē, pirms uzsākt jaunu, neatkarīgu dzīvi, tiek doti baušļi. Un Dievs Mozum dod baušļus ar vārdiem, es esmu tas kungs tavs Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes no vergu nama. Atceries to. Atceries, kurš ir tavs glābējs, atceries, kurš dod tev iespēju dzīvot. Un tad Dievs saka, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Ja tu esi piedzīvojis, ka tu drīksti man uzticēties, ja tu esi piedzīvojis, ka es esmu tavs dzīves fundaments, ja tu to esi reāli piedzīvojis, un vienā brīdī tu mani gribi izmainīt pret kaut kādiem elkiem, pret kaut kādiem surogāt dieviem, tad tev būs liels problēmas. Ne jau tāpēc, ka man tas nepatiks un es tev vienkārši sākuši sist, ja? Bet tāpēc, ka nomainīs to savas dzīves fundamentu, tu to savu dzīvi sāc būvēt uz nedrošiem pamatiem. Par kādiem dieviem ir runa?
Kas ir tie elki, par ko ir stāsts? Katram laikmetam savi, katrai paaudzei savi, katrai civilizācijai savi. Mums katram savi elki un savi surogā dievi, uz kuriem mēs paļaujamies, kam mēs uzticamies. Mārtiņš Luters, 16. Gadsimta reformātors, reiz esot sacījis, ka tas, uz ko mēs paļaujamies, arī ir mūsu Dievs. Tas, uz ko mēs paļaujamies, tas arī ir mūsu Dievs. Bet viņš to nedomāja, ticiet man, viņš nedomāja tādā ikdienišķā līmenī. Nu tā, ka tu iekāp autobusā un tu paļaujies, ka autobusu šoferis tev aizvedīs uz vajadzīgo pieturu. Tas nenozīmē, ka viņš automātiski ir tavs Dievs, kuru tagad tu tur pielūdzi. Ja? Luters šeit runā par tādu fundamentālu paļaušanos. Kad visi striķi trūkst, pēdējā konsekvencē, kas ir tas, uz ko es paļaujos? Un tad izrādās, ka ja mēs noņemam vienu slāni, otru slāni, trešo slāni un aizrokamies līdz dziļākai būtībai, nu paši vienkārši pāanalizējot sevi, mēs varam atklāt, ka Dieva tur nemaz nav. Nu, ka tā fundamentāli mēs uz Dievu nemaz tā nepaļaujamies. Mēs paļaujamies kādi varbūt uz savu naudu. Nu tā, ka tu zini, ja visi striķi trūkst, visu var nopirkt. Un man ir tik daudz naudas, ka es varu visu nopirkt. Ja? Ceļa policists apstādina. Es viņam dodu kukuli. 10 eiro, 50 eiro, 100 eiro, 500 eiro, 1000 eiro. Nu, kaut kādā brīdī te viņš salūzīs. Jautājums tikai par lielumu, par naudas lielumu. Visu var nopirkt par naudu. Ir cilvēki, kuri dzīvo precīzi ar šādu izjūtu par dzīvi. Nauda ir viņu dievs. Nauda ir viņu elks. Nauda ir fundaments, uz kur viņš balsta savu eksistenci. Ir cilvēki, kuri varbūt, kad visi striķi trūkst, paļaujās uz savu stāvokli, uz savām, nu jā, uz savu pozīciju kaut kādu. Atcerieties, tāds deputāts, neatceros vairs uzvārdā, nē, nu atceros uzvārdā, kurš tur sadzērās kaut kādā bārā un teica, tu zini, kas es esmu? Tu zini, ar ko tev darīšana? Es esmu deputāts, ja? Skaidrs, ja visi striķi trūkst, es taču esmu deputāts. Ar to taču var atrisināt visas lietas, vai ne? Jo man ir mana pozīcija. Skaidrs, ka kaut kādās aprindās varbūt, ja tu esi deputāts, tad tev durvis verās tur vaļā plašāk un daudz procesu notiek ātrāk. Bet nav jau runa par deputātiem. Ja? Tev var būt visāda veida pozīcijas. Formālas, neformālas, šādas un tādas. Bet principā tu zini, ka tad, kad tu pateiksi, kas tu esi, lietas vienkārši nokārtosies. Tas ir pirmā baušļa pārkāpums, kad dziļākajā būtībā tu paļaujies nevis uz Dievu, bet tu paļaujies uz savu stāvokli, uz saviem sakariem, ja, piemēram. Un tā tālāk un tā joprojām. Varētu to formulēt tā, varbūt mazliet no cita rakursa paskatīties uz šo pirmo bausli. Ir tādi laika gaitā kristietībā izstrādājušies visādi jautājumi, to vispārīgi dēvē par bikts spoguli, par grēksūdes spoguli, par tādu pārnestā nozīmē spoguli, kurā tu ieskaties un izvērtē sevi. Bikts spogulis. Proti tie ir visāda veida jautājumi, kuri aplinkus veidā iziet cauri visiem 10 baušļiem. Nu tā, lai tu nevis vienkārši izlasītu bausli,
tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā, un tad domā, vai es to pārkāpu vai nē. Tad, lūk, tur ir visādi aplinkus jautājumi, kuri palīdz tev par šo domāt. Un pie pirmā baušļa es vienā biktas spogulī neatceros, kur es to atradu, man liekas, kaut kāds vācu kaut kāds versija izdevums. Tur ir tāda veida jautājumi. Uz ko es pašos pamatos paļaujos? Uz savu darbu, uz savu naudu, uz savām spējām, uz savām attiecībām ar līdz cilvēkiem, uz savu labo uzvedību, prasmi izturēties sabiedrībā. No kā es baidos? No cilvēkiem, no varām, no slimībām, no trūkuma, no neveiksmēm, no vecuma, no nāves. Kam pieder mana sirds? Kādam mīļam cilvēkam, kādai kaislībai, manam darbam, manai ģimenei, mākslas pasaulē, zinātnes pasaulē. Kad man to atņemtu, kā tad es dzīvotu? To, kam pieder mana sirds, kad to man atņemtu, kā es tad dzīvotu? Un es domāju, šis ir viens ļoti trāpīgs jautājums, lai mēs saprastu, kas tad ir manas dzīves fundaments, uz kā tad es būvēju un balstu savu dzīvi. Ja to atņemot, man ir sajūta, ka mana dzīve ir sabrukusi. Tas nozīmē, tas ir bijis manas dzīves fundaments. Atkal viens tāds ļoti vienkāršs piemērs. Jūs zināt, daudzi cilvēki fano par dažādām mūzikas grupām. Vai ne? Viņi ir mani elki, viņš ir mans elks. Nu, kaut kāds dziedātājs vai kaut kāda grupa. Es atceros kaut kā tā konkrēti vienu piemēru. Bija tāda grupa Nirvāna kādreiz. Tās solists izdarīja pašnāvību. Tas bija kaut kādos 90. Gados vēl. Tad prese ziņoja, ka šur tur pasaulē kaut kādi jauni cilvēki, jaunieši, arī ir izdarījuši pašnāvību. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi bija tik pārņemti ar šo grupu un ar šo solistu, ka tad, kad viņš aizgāja no dzīves, arī viņi vairs neredzēja jēgu savai dzīvei. Jūs teiksiet stulbi, muļķīgi, bet nenovērtējiet par zemu. Tie no jums, kas esat iemīlējušies, kas gribat precēties, kas domājat un sapņojat par skaistu, laimīgu nākotni, iespējams viendien jūs izšķirsties. Iespējams tikai. Par to vairāk pirmslaulību seminārā oktobra pirmdienās. Bet tad, kad cilvēki iet cauri šim pasākumam, tas jau nav vienmēr tā, ka tagad, vienkārši vienojāmies, pasēdējām, izlīgām, aizgājām katru savu pusi. Tie stāsti ir daudz dramatiskāki. Tur kāds ir iniciators un kāds ir pamestais. Un tad ir tāda sajūta, ka dzīve ir pagalam. Kad dzīve ir beigusies, dzīve ir bezjēdzīga. Tajā brīdī, kad tu zaudē cilvēku, liekas, arī mana dzīve ir bezjēdzīga kļūsi. Tas nozīmē tikai to, ka šis cilvēks ir kļuvis par manas dzīves jēgas izteicēju. Un tas ir ļoti bīstami. Jo viss šajā pasaulē ir pārējošs. Jebkas, kas nav Dievs, jebkas, kas nav Dievs, ko mēs ieliekam savas dzīves pamatā, ir pārējošs. Un tāpēc jebkas, kas nav Dievs, uz kā mēs būvējam savu dzīvi, ar agri vai vēlu sabrūk. Un līdz ar to sabrūk arī mūsu dzīve. Tāpēc šis bauslis saka, nevajag atrast kaut ko šajā pasaulē un padarīt to par savu Dievu. Nevajag kaut ko no šīs dzīves padarīt par savas dzīves jēgu, par savas dzīves fundamentu. Jo absolūti viss ir pārējošs.
Tas viss nāk un iet. Jautājums ir, uz kā tu gribi būvēt savu dzīvi. Un Mateja evaņģēlijā ir tādas trīs nodaļas, ko sauc par kalnas prediķi, jo Jēzus runā uz cilvēkiem, tur būdams uzkāpis vienā kalnā, to sauc par kalna svētrunu vai kalna sprediķi. Un tur cita starpā viņš saka tādu salīdzinājumu, viņš saka, ir divi veidi cilvēki. Ir cilvēki, kuri klausās uz mani, kuri saprot to, ko es saku. Tad tie ir cilvēki, kas būvē savu dzīvi, nu tā kā uz cietas klints. Nāk, lūk, visādas vētras, visādi vēji un plūdi. Un šī cilvēka dzīve ir stabila, jo tā ir būvēta uz klints. Un tad ir tādi cilvēki, viņš saka, kuri neieklausās manī, neklausās manī, ignorē manus vārdus, ko es viņiem stāstu. Viņi būvē savu dzīvi tā kā uz smiltīm. Nāk vētra, plūdi, smiltis tiek aizskalotas, viņu dzīve sabrūk. Tad tas ir, par ko runā šis bauslis. Ka mēs tā pārdomājam, uz ko es lieku cerību, uz ko es paļaujos, kas ir tas, kas piešķir manai dzīvei jēgu, kas tas ir. Un Dievs saka, ir ļoti uzmanīgiem jābūt ar to. Ļoti uzmanīgiem, jo ieliksim tur kaut ko no šīs pasaules. Tas viss aizies vienkārši pa pieskaru vienā brīdī. Un būs sāpīgi mums pašiem. Es dažkārt par šo pirmo bausli, lai ilustrētu, kas ir tā dziļākā būtība šim bauslim, es izstāstu tādu divus piemērus. Vienu piemēru, kā manuprāt, ir aplami runāt par šo bausli. Un tas viens piemērs ir tāds, ka nu, kādreiz mācītāji, lai mēģinātu uzsvērt, cik Dievs ir svarīgs, viņi saka tā. Nu, tagad iedomājieties, jums ir balta lapa priekšā, rakstāmais, uzrakstiet savus dzīves prioritātes. Atcerieties, kā pirms brīža es te teicu, kas mums ir svarīgi, kas ir dzīves prioritātes. Sarakstiet dzīves prioritātes. 1, 2, 3, 4, 5, blablabla. Un tagad izdarījām un paskatāmies, aha, nu tad tur kas ģimene, tur mīļotais cilvēks, tur bērni, vecāki, draugi, darbs, hobijs, tur suns, tur šis, tur tas, tur alus, tur vēl kaut kas. O, Dievs, 17. Vietā. Nu tā, ko te jūs gribējāt? Ko te jūs gribat no savas dzīves, ja Dievs jums ir 17. Vietā? Dievam kurā vietā jābūt? Pirmajā vietā. Kas jums tur mīļotais cilvēks? To izstripojiet ārā, rakstiet Dievs. Ja. Nē. Nu, var sakot, Dievs ir pirmajā vietā. Dievam ir jābūt pirmajā vietā dzīvē. Tas ir, ko šis bauslis saka, Dievam jābūt pirmajā vietā. Jebkas, kas ieņem pirmo vietu, pretendē uz Dievu vietu un tāpēc ir aplami. It kā jā, bet lai es tagad ko? Mīļoto cilvēku vienkārši nostumtu pa vienu iedaļu uz leju un tur ierakstītu Dievu vietā. Redziet, es sacītu, ka šis salīdzinājums, kā domāt par Dievu, nav līdz galam korekts, jo Dievs nevēlas konkurēt ar mums svarīgām lietām šajā pasaulē. Viņš negrib konkurēt, viņš negrib izspiest mīļoto cilvēku un pats nosēsties mums blakus. Tas nav viņa mērķis. Tāpēc es, kad runāju par bausli, kur Dievs aicina citus Dievus neturēt viņu priekšā, es piedāvāju citu salīdzinājumu. Un proti, iedomāsimies vitrāžu. Nu, tātad no krāsainiem stikla gabaliņiem izlikta vitrāža. Ja? Nu, kā bāznīcās kādreiz var redzēt. Nu, skaistas vitrāžas. Tagad iedomāsimies, šī vitrāža ir jūsu dzīve. Šī skaistā, brīnišķīgā vitrāža ir jūsu dzīve. Tur ir viss, kas jums dzīvē ir svarīgs. Viss. Tur tajā vitrāžā ir iekšā. Jautājums, kur ir Dievs?
Nu, ja Dievam ir arī jābūt vietai jūs dzīvē, kur viņš ir? Un tad cilvēki varētu teikt tā, nu, mēs dzirdējām, mācītājs tur stāstīja skaistas lietas visādas. Viņš cita starpā teica, ka Dievs ir visas mūsu dzīves fundaments, pamats. Nu, tad, lūk, Dievs tur ir pašā apakšā, kā tāds fundaments, kā tāds pamats, uz ko tad visa pārējā vitrāža, tā sakot, būvējas, visa pārējā dzīve tur būvējas uz tā, ka Dievs tur ir pašā pamatā. Kādi cilvēki varētu iebilst un teikt, nē, nē, draugi, jūs neesat sapratuši. Dievs ir mūsu dzīves centrs, viss izriet no viņa, viņš ir visas esības avots, viss izplūst, izriet no viņa. Dievs ir centrā. Nu, viņš ir tā kā tāds, tāds saule, tā kā tāds kodols, no kura izplūst visa mana dzīve. Dievs ir tur centrā. Ap viņu, jā, teiksim tā, ap viņu centrējas visa mana dzīve, visa šī vitrāža. Kādi varētu teikt, arī jūs neesat neko sapratuši, jo ir skaidrs, ka Dievs ir pāri visam. Galu galā mēs taču sakam, mūsu tēvs debesīs, Dievs dzīvo debesīs, kurš tad to nezin? Dievs ir tur augšpusē, tur tie skaisti, krāsainie stikla zilie gabaliņi, tās debesis, tur Dievs ir. Tā svētība nāk no augšienas, lūk, ja? Svētība līst no augšienas pār visu manu dzīvi, tur ir Dievs. Un es saku, Dieva vitrāžā, nav vispār. Dievs ir kur? Dievs ir gaisma, kas spīd cauri vitrāžai. Dievs ir gaisma, kas spīd cauri visai vitrāžai. Jo redziet, ja jūs aiztaisat vitrāžu ciet no otras puses, kāda viņa paliek? Tumša, pelēk. Jūs varat izmantot vitrāžā viskrāsainākos stikliņus. Ja jūs aizmūrējat no otras puses ciet tā, ka gaisma nespīd cauri, vitrāža paliek pelēka, tumša, bezjēdzīga. Bezjēdzīga. Viss darbs, viss skaistums, bezjēdzīgi ieguldīts laiks, tumšs, pelēks, bezjēdzīgs. Ja spīd cauri gaisma, vitrāža ir krāsaina, tā ir dzīva, tu var redzēt to visu. Draugi, Dievs grib izgaismot mūsu dzīvi. Viņš negrib konkurēt ar atsevišķiem kaut kādiem gabaliņiem mūsu dzīvē. Viņš grib izgaismot visu mūsu dzīvi. Tas nav tā, ka tajā vitrāžā mēs tur vienā stūrītī iezīmējam baznīciņu. Nu tādu. Tur Dieviņš dzīvo, tur mēs aiziem šatad apciemot viņu, kā viņam iet. Tā jau pa lielam bez viņu varam iztikt, bet šad un tad aiziem tur ekstūrīt, tur tāda maza, skaista, krāsaina baznīciņa. Tas nav tas, pa ko es stāsts. Dievs negrib konkurēt ar šiem mazajiem gabaliņiem. Viņš grib piešķirt krāsu visai mūsu dzīvei. Visam, kas tajā mums ir svarīgs. Ģimene, draugi, atpūta, hobijas, viss, kas mums ir svarīgs, Dievs grib tam piešķirt krāsu, skaistumu, enerģiju. Dievs nekonkurē ar atsevišķiem mūsu dzīves aspektiem. Tas ir, kā es gribētu sacīt, ko nozīmē pirmais bauslis. Nevis laust ārā tagad kaut kādus atsevišķus gabaliņus no vitrāžas, to vietu aizpildīt ar kaut kādiem Dieva gabaliņiem, bet ļaut Dievam būt vienkārši klātesošam mūsu dzīvēs. Tad mūsu dzīve ir redzama, jēgpilna, starojoša, krāsaina, tad tā ir skaista. Un tur tajā dzīvē, tur vieta ir arī tumšākiem stikliņiem, tur vieta arī dažādiem notikumiem. Tas nekas, tā bilde jau ir tikai tad skaista, kad viņu veido visas krāsas, kad viņu veido visi toņi, gan gaišie, gan tumšie. Tad tā glezna ir interesanta,
tad tā dzīve ir pilnīga. Ja jūs vienkārši vien baltu stikliņu ieliksiet, nu labi, balts stikliņš, skaisti. Bet dzīve skaista un krāsaina tad, ja tur ir dažādi toņi, arī tumši. Bet galvenais, lai gaismas spīd cauri, tad ir jēga. Lūk, tā ir vismaz tāda ir man izjūta, kad es domāju par pirmo bausli. Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tev izveids no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Tas ir, par ko viņš saka. Neļaujiet aizmūrēt vitrāžu ciet. Neiedomājieties, ka dievs ir kāds no mazajiem gabaliņiem vitrāžā. Es esmu gaisma, kas spīd cauri it visai tavai dzīvei. Lūk, draugi, tik tālu manas pārdomas šovakar par tēmu, noslēdzot tēmu par baušļiem, un runājot tātad vairāk par tiem baušļiem, kas palīdz veidot mūsu attiecības ar Dievu. Tev būs svēto dienu svētīt, kur mēs ļaujam Dievam darboties mūsu dzīvē, jo apzināmies, ka ne viss ir atkarīgs no mums pašiem, ļaujam, lai viņš mūs iedrošina, lai viņš atjauno mūsu spēku, izmantojam tam dažādus viņa paša dotus instrumentus un veidus, dievkalpojums, bībeli, lūkšanas, meditācijas. Par to visu mēs cits starpā runāsim vairāk rekolekcijās 17. Oktobrī, kas tad ir tie garīgās dzīves instrumenti, kurus mēs varam pielietot, lai veicinātu savas dzīves izaugsmu un briedumu. Tev nebūs Dievu vārdu nelietīgi lietot, aizvien atceroties, ka tas joprojām ir spēcīgs vārds un spēcīgs zīmols, kuru aplam lietojot var ļoti lielu postu nodarīt līdz cilvēkiem un vienkārši apdraudēt visu to labo, ko Dievs šajā pasaulē grib radīt. Un visbeidzot, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā, ļaujot Dievam caurstrāvot, izgaismot visu mūsu dzīvi un neļaujot kaut kādiem atsevišķiem dzīves fragmentiņiem aizstāt šo gaismu kā tādu. Vai jums ir jautājumi par to, ko dzirdējāt? Vai varbūt nesadzirdējāt? Gaidījāt, kad teiks, bet nepateic neko? Kāpēc neskaitās? Skaitās darbs? Jā, nu mācītāji ir pirmie, kuri grēko šajā ziņā. Viņi ir viscītīgākie trešā baušļa pārkāpēji, jo viņi vissmagāk strādā kā reizi svētdienā. Bet sevi mēģinot attaisnot, tad es sacīju, ka svarīgāks ir pats princips, ka tomēr ir kāda diena manā dzīvē, manā nedēļā, kurā es cenšos nestrādāt. Skaidrs. Bet, protams, arī mācītāji ir cilvēki, arī mācītāji ir grēcīgi, deformēti cilvēki, arī mācītāji ir tādi paši cilvēki, kā visi pārējie, un dažkārt pārdeg, nesaudzē sevi, iedomājas, ka var vairāk nekā īstenībā spēj, un tā tālāk, un tā joprojām. Jā. Bet šai gadījumā princips ir būtiskāks. Droši. Drīkst ķecerīgus jautājumus. Jā, varētu sacīt, ka arī tāda ikdienas virspusēja un pavirša Dieva vārda lietošana ietilpst šajā kategorijā, par kuru runā otrais bauslis, jo būtība jau, kā sacītām bauslim, ir, ka mēs nedegradējam šo vārdu, mēs viņu nepadaram, nu, neatšķaidam viņa nozīmi, ka mēs, nu, ka mēs daram visu, lai atgādinātu sev un citiem, ka tas ir nopietns vārds, ka tas ir spēcīgs vārds, ka tas ir vārds, kuram ir ļoti liels potenciāls.
Bet ja mēs viņu nu, devalvējam, jā, drīzāk tāds būtu, padaram viņu nevērtīgāku caur to, ka mēs vienkārši maļam šo vārdu, ja, mēs viņu noplicinam. Un beigās tad, kad patiešām mēs viņu gribētu lietot nu, tajā primārajā nozīmē, tad izrādās tukša skaņa vairs tikai. Ja. Tā tas, diemžēl, ir. Tur man jālūdz piedošana, tas ir vienkārši vārds, kuru es lietoju, cenšoties nu, pasacīt, ka tas ir nozīmīgs vārds. Cenšoties pasacīt, ka tad, kad jūs izdzirdat vārdu Dievs, mūsos veidojas ļoti lielas asociācijas un ļoti spēcīgas asociācijas, ļoti spēcīgas izjūtas. Un es vienkārši lietoju vārdu zīmols kā tādu tuvāko ekvivalentu, lai paskaidrotu to. Ja, tas ir tāpat kā, nu, es jau te vienreiz minēju, piemēram, Apple produkcija, ja, iPhones. Ja. Man ir iPhones. Nu, ja tev ir iPhones, tas kaut ko pasaka par tevi, jo vārds iPhones ir kļuvis par tādu zīmolu, kas ļoti daudziem cilvēkiem ļoti daudz ko pasaka, ja. Tas garantē kvalitāti, tas garantē prestižu, tas garantē šo, to un tā tālāk un tā joprojām. Tas izsaka tavu sociālo stāvokli un tā tālāk. Ja? Šai gadījumā vārdam Dievs šī vārda iedarbība līdzinās, bet, protams, pārsniedz jēdzienu zīmols. Bet es vienkārši lietoju šo jēdzienu, lai kaut nedaudz paskaidrotu to iespaidu, to efektu, kāds ir, kad mēs lietojam vārdu Dievs vai kristīgs vai baznīca, respektīvi viss, kas saistās ar šo. Ja. Netik daudz tādā marketinga un mākslīgas uzturēšanas nozīmē. Vēl tieši pretēji, te man ir viens tāds pastāstiņš no tāda autora, renesanses laika autora kā Boccaccio, Dekamerons ir tāda biezs grāmata ar visādiem tādiem stāstiņiem jancīgiem. Un cits starpā tur ir viens tāds stāstiņš par vienu kristieti un viņa draugu, kas nav kristietis. Un tas kristietis mēģina to savu draugu pārliecināt, lai tas kļūst par kristieti. Un runa ir par lūk, kaut kādu renesanses laiku, kad visādi svētceļojumi uz Romu ir ļoti populāri. Un tas neticīgais draugs saka, nu klau, nu tu te ļoti pūlies mani pārliecināt kļūt par kristīgu cilvēku, es aiziešu svētceļojumā uz Romu. Es paskatīšos, kā dzīvo Romas pāvests, kā izskatās nu, tā centrālā visa lieta. Un tad apskatīšos, un ja tas man pārliecinās, es kļūšu par kristieti. Un tas kristiets, viņš nabadziņš saprot, ka ar to pasākums ir beidzies, jo Romā valda pagrimums, Un viss briesmīgākais, kas vien var būt, tur notiek, ja, tajā baznīcā centrālajā. Svētceļojums garš, tas draugs aiziet, pēc ļoti ilga laika atgriežās, viņš saka, jā, tas, ko es tur redzēju, mani pārliecināja, es esmu gatavs kļūt par kristieti. Kā tā? Tieši otrādi vajadzēja būt. Un tad viņš saka tā, zini, ja šis viss būtu cilvēku projekts, tas sen būtu nogrimis. Jo tik štruntīgi apsaimniekots, tā sakot, ja? Tik štruntīgs mārketings, ja? Sliktāk vienkārši nevar būt. Bet ja šitā lieta turās pusotru tūkstoti gadu, skaidrs, ka tas nav cilvēku projekts. Ja? Un lūk, izejot no pretējā, viņš tika pārliecināts, ja? Ka tas ir kaut kas saistībā ar Dievu. Tāpēc mēs varam meklēt visādas tur konspirācijas teorijas un sacīt tur, Tur baznīca, tur šito un to, un tur mārketings un tas un šis. Bet, nu, ja tas būtu bijis tiešām cilvēku projekts un cilvēku biznesa, tas sen būtu nobeidzies. Ja? Tur ir kaut kas daudz vairāk. Un tur lūk ir šis dieva faktors. Vēl jautājumi, droši?
Ļoti labs jautājums. Paldies. Mums būs tēma par Bībeli. Mums būs atsevišķa tēma par Bībeli 20. Oktobrī, kur mēs runāsim par to, kā lasīt Bībeli un vai tiešām Bībele būtu jālasa burtiski. Proti, ja rakstīts, ka debesis atvērās, ja rakstīts, ka balss atskanēja no debesīm, nu tā tad tā noteikti ir. Mēs par to runāsim. Pasteidzoties mazliet notikumiem uz priekšu, gribu jau uzreiz sacīt, tā nav. Mums nav jālasa Bībele burtiskā veidā. Viņa nav rakstīta, lai viņu lasītu burtiskā veidā. Kāpēc tas tā ir? Un kas notika to cilvēku galvās, kad viņi rakstīja tos notikumus? Par to mēs vairāk parunāsim tajā attiecīgajā nodarbībā. Tā kā mazliet pacietību. Jā. Jā. Par lūkšanu būtību mēs runāsim 17. Oktobrī rekolekcijās. Jo lūkšana ir viens no garīgās dzīves instrumentiem, līdztekus daudziem citiem, un mēs runāsim par to, kas ir lūkšana, ko tā nozīmē, kā to praktizēt un tā tālāk. Mums ir vēl dažas minūtes laika līdz pusdeviņiem. Vēl kādu jautājumu? Varam pat atbildēt. Kas ir zaimošana? Zaimošana ir runāt kaut ko sliktu, neatbilstoši patiesajam stāvoklim. Tādā ikdienišķā līmenī mūsu saskarsmē varētu sacīt, tā ir apmelošana, ļaunprātīga runāšana, bet vārdu zaimošana lieto, nu tādā reliģiskā kontekstā runājot par Dievu, kad tu runā kaut ko par Dievu tādu, kas neatbilst patiesībai vai kas cenšas nomelnot vai aizskart vai kaut kā pazemināt vai nu Dievu pašu vai kaut ko, kas ir saistīts ar viņu. Ja. Tad ļaunprātīga runāšana ar mērķi noniecināt, pazemināt tā vērtību un nozīmi. Tā būtu zaimošana. Bet tas bija, jā. Kas ir pa vidu? Kas pa vidu, jo pa vidu ir palākā zona, arī tas saistās ar kontroli, tas neizbēgams saistīt ar disciplīnu, ko ir piesātumā Es teiktu, ka, protams, reālā dzīve notiek pa vidu. Un ideālā gadījumā būtu jābūt līdzsvaram starp šiem abiem poliem, kā jūs sakāt. Un ko es ar to domāju? Būtu aplami iedomāties, respektīvi, viena galēja būtu šī totālā kontrole, kuru mēs mēģinātu īstenot. Mēs viņu cenšamies, bet nu nesanāk. Bet tā ir viena galēja, kad mēs cenšamies totāli visu kontrolēt. Ja? Prātā var sajukt, bet mēs cenšamies. Otra galējība būtu, kad jūs iedomātos, ka, nu, piemēram, lūk, būt pa kristīgu cilvēku nozīmē, ka mēs taču paļaujamies uz Dievu, respektīvi, nevis man jādara, bet Dievs viss izdarīs. Tāpēc es vienkārši guļu gultā gaidu, kad viņš lietas sakārtos. Tā būtu otra galējība. Realitāte vai ideālais būtu pa vidu. Proti,
Es esmu šeit, es vēlos kaut ko sasniegt. Man ir kaut kāds vēlamais rezultāts. Ja? Kaut ko es tur gribu. Kā es varu dabūt to? Kā es to varu īstenot? Es varu tātad censties kontrolēt katru centimetru, katru milimetru, līdz es dabonu to, ko es tur esmu iecerējis. Bet reālā dzīve rāda, ka starp mani un manu vēlamo rezultātu ir tik daudz nekontrolējamu procesu, lietu un tā tālāk, ka mani centieni būs lemti neveiksmē. Ir skaidrs, ka starp mani un vēlamo rezultātu ir pa vidu tik daudz nenoteiktību, nejaušību un tā tālāk un tā joprojām. Tad viens veids, kā es realizēju savu paļāvību, ir, ka es no vienas puses daru labāko, ko es varu. Man ir mērķis, es daru labāko, ko es varu. Disciplinēju sevi, cenšos būt pēc iespējas kvalitatīvāks un tā tālāk un tā joprojām. Bet vienlaikus es apzinos, ka ne viss ir no manas atkarīgs. Izdarījis savu pusi, visu, ko es varu, es saku, Dievs, ja tu to gribēsi, ja tam būs lemts notikties, ja tas man ir nepieciešams, lai kādu teikumu es teiktu, bet tā ideja ir, izdarījis visu no savas puses, es atlaižu. Es to atlaižu. Būs, es būšu ļoti pateicīgs. Nebūs, es pieņemšu to kā daļu no savas dzīves, kas joprojām ir laba dzīve. Tas būtu, manuprāt, tas līdzsvarotais veids, kā praktizēt dzīvi, kā praktizēt paļaušanos. Es ceru, ka nebija pārāk sarežģīti. Trīsdesmit sekundes. Ļoti īsts jautājums. Jā. Vai Dievs ir? Ja tu to saki vēlot, ja tu to saki vēlot viņam ļaunu, ja tu to saki gribēdams, lai viņam sāp, tad jā. Bet ja tu to saki kā brīdinājumu vai kā pamudinājumu tam otram cilvēkam aizdomāties, ka ļauni rīkoties nav labi, jo ja mēs rīkojamies, tad katrai mūsu rīcībā ir sekas, un arī ļaunai rīcībā ir sekas. Un tas ir saistīts, kā apustuls Pāvils saka, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus, tad tas ir korekts aizrādījums. Jo tu nekad nezini, kurā brīdī uzkrāsies tavi ļaunie darbi un var nākt pār tevi. Bet ja tas ir sacīts ar tādu ļauna vēlējumu vai gribēšanu, nu tad, lai tad Dievs tev sadod vienkārši pa sevi, ja, tas tad īsti labi nav. Daudz ko nosaka mūsu vēlme, mūsu motivācija, ja, tā intence, ar kādu mēs lietas sakām, darām. Labi, draugi, paldies par pacietību. Nākam otrdien tiekamies.
skaisti krāsājumu baznīci. Tas nav tas, par ko ir stāsts. Dievs negrib konkurēt ar šiem mazajiem gabaliņiem. Viņš grib piešķirt krāsu visai mūsu dzīvē. Visam, kas tajā mums ir svarīgs. Ģimene, draugi, atpūta, hobijas, viss, kas mums ir svarīgs, Dievs grib tā piešķirt krāsu, skaistumu, enerģiju. Dievs nekonkurē ar atsevišķiem mūsu dzīves aspektiem. Tas ir, kā es gribētu sacīt, ko nozīmē pirmais paustas. Nevis laust ārā tagad kaut kādas atsevišķas gabalības no vitrāžas, ko vietu aizpildīt ar kaut kādiem dieva gabaliņiem, bet ļaut dievam būt vienkārši klātesošam mūsu dzīvē. Tad mūsu dzīve ir redzama, jēgpilna, starojoša, krāsaina. Tad tā ir skaista. Un tur tajā dzīvē, tur vieta ir arī tumšākiem stikliņiem, tur vieta arī dažādiem notikumiem. Tas nekas. Tas nekas, tā bilde jau ir tikai tad skaisti, kad viņi veido visas krāsas, kad viņi veido visu toļu, gan gaišie, gan tumšie. Tad tā glēzna ir interesanta, tad tā dzīve ir pilnīga. Ja jūs vienkārši vien baltu stiklu pieņemsiet, nu labi, baltu stikliņš, skaisti. Bet dzīve skaista un krāsājuma tad, ja tur ir dažādi toļi, arī tumši, bet galvenais, lai gaisa spīd cauri, tad ir jēga. Lūk, tā ir vismaz tāda ir man izjūta, kad es domāju par pirmo pausli. Es esmu tas kungs tavs dievs, kas tev izvēlēs no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Tas ir, par ko viņš saka. Neļaujiet aizmūrēt vitrāžu cietu. Neiedomājieties, ka Dievs ir kāds no mazajiem gabaliņiem vitrāžā. Es esmu gaisa, kas spīd cauri it visai tavai dzīvē. Lūk, draugi, tik tālu manas pārdomas šovakar par tēmu, noslēdot tēmu par baušļiem, un runājot tātad vairāk par tiem baušļiem, kas palīdz veidot mūsu attiecības ar Dievu. Tev būs svēto dienu svētība, kur mēs ļaujam Dievam darboties mūsu dzīvē, jo apzināmies, ka ne viss ir atkarīgs no mums pašiem. Ļaujam, lai Viņš mūs iedrošina, lai Viņš atjauno mūsu spēku. Izmantojam tam dažādus Viņa pašu dotus instrumentus un veidus, dievkalpojumus, bībeli, lūkšanas, meditācijas. Par to visu mēs cits starpā runāsim vairāk rekolekcijās 17. oktobrī. Kas tad ir tie garīgās dzīves instrumenti, kurus mēs varam pielietot, lai veicinātu savas dzīves izaugsmu un priedumu. Tev nebūs Dieva vārdu nevietīgi lietot, aizvien atceroties, ka tas joprojām ir spēcīgs vārds un spēcīgs zīmols, kuru aplam lietojot var ļoti lielu postu nodarīt līdz cilvēkiem un vienkārši apdraudēt visu to labo, ko Dievs šajā pasaulē ir radīt. Un visbeidzot, tev nebūs cits Dievs turēt manā priekšā, ļaujot Dievam, caur strāvot, izgaismot visu mūsu dzīvi. Un neļaujot kaut kādiem atsevišķiem dzīves fragmentiņiem aizstāt šo gaisu kā tā. Vai jums ir jautājumi par to, ko dzirdēt? Vai varbūt nesadzirdējāt? Gaidījāt, kad teiks, bet nepateicis neko. Man ir jautājums. Jā. Vai mācītājums neskaitās darbs? Kāpēc neskaitās? Skaitās darbs? Jā, un mācītāji ir pirmie, kuri grēkošai dzirdē. Viņi ir viscītīgākie trešā balšu pārkāpē. Jo viņi vismagāk strādā kā reizīgi sveidē. Bet sevi mēģinot attaisnot, tad es sacīju, ka svarīgāks ir pats princips, ka tomēr ir tā diena manā dzīvē, manā nedēļā, kurā es cenšos nestrādāt.
Skaidrs, bet, protams, arī mācītāji ir cilvēki, arī mācītāji ir grēcīgi, deformēti cilvēki, arī mācītāji ir tādi paši cilvēki, kā vispārējie, un dažkārt pārnēt un nesaudzēsiem, iedomājas, ka var vairāk nekā īstenībā spēj, un tā tālāk. Bet šajā gadījumā princips ir būtiskāks. Droši. Un drīkst tecerības jau. To Dievu vārdu, mēs jā, varētu sacīt, ka arī tāda ikdienas virspusēja un pavirša Dieva vārda lietošana ietilpst šajā kategorijā, par kuru runā otrais pauslis, jo būtība jau, kā sacītām pauslim, ir, ka mēs nedegradējam šo vārdu, mēs viņu nepadaram, neatšķērtam viņu nozīmi, ka mēs ka mēs darām visu, lai atgādinātu sev un citiem, ka tas ir nopietns vārds, ka tas ir spēcīgs vārds, ka tas ir vārds, kuram ir ļoti liels potenciāls. Bet ja mēs viņu devalvējam, jā, drīzāk tāds, tad padarām viņu nevērtīgāku, caur to, ka mēs vienkārši maļam šo vārdu, jā, mēs viņu noplicinām. Un beigās tad, kad patiešām mēs viņu gribētu lietot nu tajā primārajā nozīmē, tad izrādās tukša skaņa vairs. Tā tas vien vēl ir. Jā, man bija jautājums, kad jūs visu laiku minājāt par to, ka Dievs ir tāds zīmols, bet šajā gadījumā man ir tā īstavētas zīmols, nepiešķi tur arī viņa tāda negatīva pieskaņa, jo mārketings viss tā kā, vai zīmols ir tā kā kaut kādā veidā mākslīgi radīt, tomēr mākslīgi radīt, kāpēc, kad mēs tā varam teikt dzīvumos? Tur man jālūdz piedošana, tas ir vienkārši vārds, kuru es lietoju, cenšoties pasacīt, ka tas ir nozīmīgs vārds. Cenšoties pasacīt, ka tad, kad jūs izdzirdat vārdu Dievs, mūsos veidojas ļoti lielas asociācijas un ļoti spēcīgas asociācijas, ļoti spēcīgas izjūtas. Un es vienkārši lietoju vārdu zīmols kā tādu tuvāko ekvivalentu, lai paskaidrotu to. Ja, tas ir tāpat kā, es jau tev vienreiz minēju, piemēram, Apple produkcija, ja? iPhones. Ja? Man ir iPhones. Ja tev ir iPhones, tas kaut ko pasaka par tevi, jo vārds iPhones ir kļūst par tādu zīmolu, kas ļoti daudziem cilvēkiem ļoti daudz ko pasaka. Ja? Tas garantē kvalitāti, tas garantē prestižu, tas garantē šo to un tā tālāk. Un tas izsaka tavu sociālo stāvokli un tā tālāk. Ja? Šajā gadījumā vārdam Dievam šī vārda iedarbība līdzinās, bet, protams, pārsniedz jēdzienu zīmumus. Bet es vienkārši lietoju šo jēdzienu, lai kaut nedaudz paskaidrotu to iespaidu, to efektu, kāds ir, kad mēs lietojam vārdu Dievs, vai Kristīgs, vai Baznīca. Tas ir viss, kas saistās ar šo. Netik daudz tādā mārketinga un mākslīgas uzturēšanas. Vēl tieši pretēji, te man ir viens tāds pastāstīšs no tāda autora, renesanses laika autora, kā Boccaccio, Dekamerons ir tāda diez grāmata visādiem tādiem stāstiņiem un jancīgiem. Un cits starpā tur ir viens tāds stāstiņš par vienu kristieti un viņa draugu, kas nav kristietis. Un tas kristietis mēģina to savu draugu pārliecināt, lai tas kļūst par kristieti. Un runa ir par kaut kādu renesanses laiku, kad visādi svētceļojumi uz Romu ļoti populāri. Un tas neticīgais draugs saka, tu jau ļoti pūlies man pārliecināt kļūt par kristīgu cilvēku, es aiziešu svētceļojumā uz Romu, es paskatīšos, kā dzīvo Romas pāvests, kā izskatās tā centrālā visu lietu. Un tad apskatīšos, un ja tas man pārliecinās, es kļūšu par kristīgu.
Un tas kristietis, viņš nabadzīgs saprot, ka to pasākums ir beidzies, jo Romā valda pagrimums un viss priecīgākais, kas vien var būt, tur notiek, ja, tajā baznīcā centrālajā. Svētceļojums gārš, tas draugs aiziet, pēc ļoti ilga laika atgriežās, viņš saka, jā. Tas, ko es tur redzēju, mani pārliecināja. Es esmu gatavs kļūt par kristieti. Kā tā? Tieši otrā vajadzēja būt. Un tad viņš saka tā, zini, ja šis viss būtu cilvēku projekts, tas sen būtu nogrimis. Jo tik štruntīgi, apsaimniekots tā sakot, ja, tik štruntīgs mārketings, ja, sliktāk vienkārši nevar būt. Bet ja šitā lieta turās, uz otru tūkstoti gadu skaidrs, ka tas nav cilvēku projekts. Ja. Un, lūk, izejot no pretēja, viņš tiek pārliecināts, ja, ka tas ir kaut kas saistībā ar Dievu. Tāpēc mēs varam meklēt visādas tur konspirācijas teorijas un sacīt tur baznīcu, tur šito un to, un tur mārketings un tas un šis. Bet, nu, ja tas būtu bijis tiešām cilvēku projekts un cilvēku biznesa, tas sen būtu nobeidzies. Tur ir kaut kas daudz vairāk. Tur lūk ir šis Dieva faktors. Vēl jautājumi, droši. Man bija jautājums, ka to, jūs runājāt, kad nu, mēs jau biskapot tur un liekīgi domājam, ka Dievs taču nav augšā debesīs un tā. Tajā pašā laikā jaunajā darībā bija epizode, kur viņš ar brāļiem atveras kalnā. Jēzus un kas precīzi neatceros, nemāk nocistēt, bet atveras debes, izgaismojas Jēzus drāmas un Dievs un nāk dāļiem. Tad kā tur īsti ir atdāmas? Ļoti labs jautājums, paldies! Mums būs tēma par Bībeli. Mums būs atsevišķa tēma par Bībeli 20. oktobrī, kur mēs runāsim par to, kā lasīt Bībeli. Un vai tiešām Bībele būtu jālasa burtiski? Proti, ja rakstīts, ka debesis atvērās, ja rakstīts, ka balss atskanēja no debesīm, nu tā neteikt ir. Mēs par to runāsim. Pasteidzoties mazliet notikumiem uz priekšu, gribu jau uzreiz sacīt, tā mums nav jālasa Bībele burtiskā veidā. Viņa nav rakstīta, lai viņu lasītu burtiskā veidā. Kāpēc tas tā ir? Un kas notika to cilvēku galvās, kad viņi rakstīja tos notikumus? Par to mēs vairāk parunāsim tajā iecīgajā nodarbībā. Tā kā mazliet pacietība. Jā. Jā, par lūkšanu būtību mēs runāsim 17. oktobrī rekolekcijās. Jo lūkšana ir viens no garīgās dzīves instrumentiem, līdzekļu daudziem citiem. Un mēs runāsim par to, kas ir lūkšana, ko tā nozīmē, kā to praktizē. Mums ir vēl dažas minūtes laika, līdz plus 9. Vēl kādu jautājumu varam atbildēt. Kas ir zaimošana? Zaimošana. Zaimošana ir runāt kaut ko sliktu, neatbilstoši patiesajam stāvoklim, tādā ikdienišķā līmenī mūsu saskarsmē varētu sacīt, tā ir apmelošana, ļaunprātīga runāšana, bet vārdu zaimošana lieto nu, tādā reliģiskā kontekstā runājot par Dievu, ka tu runā kaut ko par Dievu kādu, kas neatbilst, teiksim, kas neatbilst patiesībai, vai kas cenšas novēlnot, vai aizskart, vai kaut kā pazemināt lūkšu, vai nu Dievu pašu, vai
to, kas ir saistīts ar viņu. Tātad ļaunprātīga runāšana ar mērķi noniecināt, pazemināt tā vērtību un nozīmi. Tā būs zemošana. Bet tas bija jā. Jūs minējot sākumā to piemēru, ko ir šķiet pietiekšajā lekcijā par šo te tautus, kontroli un paļaušanos. Tie tādi kā tādi antipodi, bet... Kas ir pa vidu? Kas par vidu jau, pa vidu ir palākā zona arī, kas saistās ar kontroli, kas neizbēgams saistīt ar disciplīnu, ar ko ir piesātināt visi mūsu dzīvi. Teiksim tādā eksistenciālā ziņā neizbēgami. Es teiktu, ka, protams, reālā dzīve notiek pa vidu. Un ideālā gadījumā būtu jābūt līdzsvaram starp šiem abiem poliem, kā jūs sakāt. Un ko es ar to domāju? Būtu aplami iedomāties, respektīvi, viena galēja būt šī totālā kontrola, kuru mēs mēģinātu īstenot. Mēs viņu cenšamies, bet nu nesanā. Bet tā ir viena galēja, kad mēs cenšamies totāli visu kontrolu. Prātā par sajūtu, bet mēs cenšamies. Otra galējība būtu, kad jūs iedomātos, ka, nu, piemēram, būtu pa kristīgi cilvēki, nozīmē, ka mēs taču paļaujamies uz Dievu. Respektīvi, nevis man jādara, bet Dievs viss izdarīs. Tāpēc es vienkārši guļu gultā, gaidu, ka viņš lietas sakārtos. Tā būtu otra galējība. Realitāte vai ideālais būtu pa vidu. Proti. Es esmu šeit. Es vēlos kaut ko sasniegt. Man ir kaut kāds vēlamais rezultāts. Ja? Kaut ko es tur gribu. Kā es varu dabūt?